Jūs redzat, man ir priekšā tāds tā ir dāvana Ventspils pilsētas domei, kā pasūtītājiem. Vakar bija gada balva būvniecībā, un jāsaka, ka Ventspils nostartēja izcili, vislabāk no visiem. Un vairākās nominācijās tika izcīnītas godalgotas vietas. Nu, sākšu ar to, ka trešā vieta nominācijā Jaunbūve sabiedriskā ēka, ka trešo vietu ieguva Democentrs, augsto tehnoloģiju parkā. Democentrs. Es ceru, ka visi ir apmeklējuši, kas nav aizbrauciet. Tur ir ļoti interesanta tāda interaktīva ekspozīcija par klimata pārmaiņām. Ja? Nu, lūk, tad trešā vieta. Man bija liels prieks, kad Raido Blumbergs, komunālās pārvaldes vadošs inženieris, nominācijā jaunais inženieris ieguva pirmo vietu Latvijā. Tad jaunais perspektīvais inženieris. Jā, liels prieks, jā. Nu, un tad mēs saņēmām speciālo īpašo balvu par īpaši izcilu objektu, kas ir uzbūvēts un nodots pagājušā gadā eksploatācijā. Un tā nominācija bija tehnoloģiju un dizaina inovācijas balva, par lielo strūklaka mūsu lielajā laukumā. Strūklaka lielajā laukumā. Tā ir tā balva. Nu, tā kā šis te ļoti oriģinālais darbs ir ievērots un novērtēts Latvijā, un to izdarīs neatkarīga augsti profesionāla žūrija, par ko mums ir prieks. Un šajā reizē es arī gribu pateikt lielu paldies mums galvenajam arhitektam, Davida Kukam, no Vācijas, tāpat arī Daigai Dzedonei, galvenajai arhitektei, pilsētas arhitektei, tad, protams, arī komunālai pārvaldei, Andrim Kausiniekam ar savu komandu, kuri bija pasūtītāji, Osts Celtnieks. Es jau ļoti šaubījos, vai viņi tiks galā ar šo ļoti sarežģīto, ļoti oriģinālo būvi. Ar termiņiem viņiem gāja kā pa celmiem, bet šajā gadījumā mēs uzskatījām, ka termiņi ir rošķirīga lieta, svarīgs ir tas rezultāts. Nu, arī tur daudz nodarbojas ar šo projektu. Nu, visa domas vadība arī, protams, un arī tur, kurators bija Didzis Sošinieks. Nu, un ir unikāla iespēja arhīvā, ja, paskatīties. Faktiski tas, kā mēs nonācām pie tās strūkla, kas ir redzams, atgādināšu, ka bija viens variants jau konkursā iegūt strūkla, ka lielam laukumam, tas bija pirms gadiem 15. Labs variants. Bet tad nebija vēl kompleksā projektēšana lielajā laukumā. Tad šī kompleksā projekta ietpros jau Deivids Kuks projektēja. Viss projektēja strūkla, ka tāda, ka nu, no zemes iet ārā strūklas. Tad, nu, tehniski, tehnoloģiskā. Nu, mazliet miniatūrā tas ir tāds kā piedzīvojuma parkā. Man likās, ka es tāds esmu diezgan daudz redzējis. Piemēram, Dubajā tur ir oriģināli tāda veida strūkla, ka, ja, kur tur strūkla iet tur 25 vai citur metru augstumā un ar mūziku un visu. Nu, mēs tik grandiozi uztaisīt nevaram un arī nav vajadzības kaut ko kopēt. Un tāpēc mēs pieņemam lēmu atteikties no šāda varianta, kas tika piedāvāts, un meklēt oriģinālu variantu, kas būtu tikai Ventspilī raksturīgs un tikai Ventspilī atrastos. Nu, un tad kopā tika atrasta tā ideja par to Valziju. Nu tā.